Pirms neilga laika klejā nācis dzejnieces un dramaturģes Māras Zālītes autobiogrāfiskais romāns Pieci pirksti. Par šo tālaino darbu plašāk stāsta Gunta Gaidamāviča. Māras Zālītes autobiogrāfiskais romāns Pieci pirksti ar viņas bērnības foto uz vāka ir par Sibīrijā dzimušas meitenes Lauras un viņas vecāku atgriešanos Latvijā. Laura vairāk ir, Māra nekā nav. Bet man bija svarīgi tomēr šo distanci ieturēt. Šis gadījums, protams, ir ļoti, ļoti tūs tam autentiskajam avotam. Ļoti tūs. Un galvenokārt tāpēc, ka man neko nevajadzēja izgudrot tie visi reāli notikumi. Grāmatas centrālā ass ir 5-gadīgās Lauras un viņas vecāku 1941. Gada jūnijā izsūtīto bērnu traumatiskā pieredze, kas tik daudzus gadu desmitus ģimenes iekšienē glabāta un klusēta. Ar bērnu acīm skaudrums vēl satriecošāks. Nepārējošas bailes no bada, bailes no vēlreizējas izsūtīšanas. Tā dzīvo tūkstošiem un tūkstošiem cilvēku ar šo traumu. Es esmu to glabājusi visu dzīvi, kamēr es sajūtos gatavu par to uzrakstīt. Varētu teikt, ka man ir vēl ļoti liels pārpalikums. Es nejūtos tā, ka pateikos visu. Režisora Dzintra Geka, kas veidojusi daudzas dokumentālās filmas par uz Sibīriju izvesto likteņiem, uzskata, ka Māras Zālītes grāmata ir ļoti vajadzīga, lai vēsturisko pieredzi nodotu nākamajām paaudzēm. Man liekas, ka jauna cilvēka vai maza bērna it kā tāds vērtējums, ka tas ir tas, kas ir vajadzīgs šodien, lai to uztvert arī jaunieši un bērni. Māru Zālīti nebiedē, vai mūsdienu lasītāji sapratīs. Es esmu izdarījis to darbu, cik vien labi spēju šīnī mirklī. Un es esmu arī pati mazliet dziedināta no tā. Māra Zālīti ir apsolījusies sev šai grāmatai rakstīt arī otru daļu. Gunta Gaidamaviča, Aivars Erdmanis, Latvijas televīzija.